vakar olainē. Mēs šodien esam atbraukuši pie jums ciemos un man liekas, ka mēs jūs šodien pārsteigsim. Un pārsteigsim ar to, ka šodien jūs saņemsiet pirmo Ziemassvētku dāvanu. Jūs taču vēl neesat saņēmuši Ziemassvētku dāvanas? Jā. Ah, urā. Tātad, un mūsu dāvana šodien ir Ziemassvētku ceļojums apkārt pasaulē. Un šodien mēs ceļosim pa daudz un dažādām valstīm. Un kā pirmā mēs dosimies uz Nigēriju. Tā ir valsts tālu no Latvijas, bet ir ļoti pārsteidzoši, ka šajā valstī ir ļoti daudz vietvārdu līdzīgu ar Latviju. Piemēram, Nigērijā ir Rīga, Durbe, Ape, Aloja, Amata, Ranka un pat Gauja. Un pasaulē ir bijis tāds sociāli-kulturāls pētījums par dzīvi pasaulē. Un žurnālā News Scientist ir apkopoti rezultāti un ziniet, vislaimīgākie cilvēki pasaulē dzīvo Nigērijā. Tad nu lai skan Betlehemu. Thank you.
Līta, Ieva un īstenais latvietis Edgārs. Bet nu, mēs ceļojām uz Venecuēlu. Karakasā, Venecuēlā, baznīcēni starp 16. un 24. decembri apmeklē agro rīta visi. Tas nebūtu nekas neparasts, jo Venecuēlā visi gandrīz ir katoļi, bet neparasti veids, kādā viņi tur nokrūst. Viņi uz baznīcu dodas ar skrituļslidām. Un pēc mises, braucot mājās, ir tradīcija. Bērni pie ikšīša piesien krāsaino lenti un izkar pa logu ārā. Un šie te skrituļojošie baznīcēni, braucot atpakaļ, parausta visas lentes, kas ir izkārtas pa logu. Tātad, nu, laba vēlējuma pēc. Tad nu, lai skan venecuēliešu dziesma Alegres Trigo. Ir 1903. Gads, kādā Krievijas pilsētā pie galda sēž Reisa Kudaševa, viņa priekšā balda papīra lapa un viņa raksta Vļesu radzīles jauģa. Jā, tā ir dziesma, kas nu jau tagad ir 115 gadi, un daudzi viņu uzskata par tautas dziesmu. Tad nu klausamies. Go, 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 go
Vācijā svin Ziemassvētkus, un Vācijā bērni sūta zīmītes bērnam Jēzu. Kādas dāvanas viņi gribētu saņemt. Un šo zīmīti atstāja uz loga, un ja no rīta zīmītes nav, bet tā vietā ir nolikts saldumiņš, tā tad dāvana būs. Un janvārī šie paši bērni, pārģērbjoties trīs ķēniņu tērpos, iet no mājas uz māju dziedādami, un viņu sauc par zvaigznes dziedātājiem. Viņi ne tikai dzied, bet viņi vāc arī ziedojumus ļoti labdarīgiem mērķiem. Parasti tā ir kāda izvēlēta valsts no pasaules. Un šis 17. gads bija tas gads, kad vāca ziedojumus Kenijai, lai tuksnesī netrūktu ūdens. Vācu melodijā, neriskēšu lasīt, par zvaniņu, dziedi dziesmu. Yeah.
Un Francijā, tāpat kā mums, ir Ziemassvētku bluķis. Bet atšķirībā no mūsu koka bluķi, francūžiem viņš ir ēdams. Šāds bluķis tiek gatavots kā rulete, jeb rolbiskvīts. Un pārlietas ar šokolādes glazūru un izrotāts ir ar marcipāna rūķīšiem un sēņa figūliņām. Un par cik Francijā ziemas nav tik barkas kā pie mums, tad Ziemassvētku vakarā bērni savas tupelītes izliek aiz durvīm. Un no rīta skrien skatīties, ko tēvs Noels tur ielicis. Noeli nuvelē. Dzied Jēkabpils kristos kultūras un jaukais horis noskaņa. Oh, yeah.
Turpināsim. Braucam uz Ukrainu. Ukrainā Ziemassvētku eglītēs tarp visai ierastiem rotājumiem liek vienu ļoti neparastu. Un tas ir zirneklis un zirnekļu tīkli. Un kas to atrod eglītē, tam nākošais būs ļoti veiksmīgs. Kāda sena teika vēsta, ka kādai atrājumē Ziemassvētkos nebija naudas par ko nopirkt rotājumus. Un no rīta pamostoties viņa ieraudzīja, zirneklīts ir notinis zirnekļu tīklu. Un par to viņa bija ļoti laimīga. Tad nu skan Ring Christmas Bells. Thank you.
mūziku, melodiju. Mazais bundzinieks, bet pirms tās mazis sagatavošanās darbi. Atkal viena tradīcija. Čehijā meitenes zīlē Ziemassvētkos un zīlē ar savu kurpi, metot pār plecu pret durvīm. Ja kurpi nokrīt ar pungalu, tātad nākošgad precēsies, ja ir papēdī, nu tad vēl jāgaida. Tad nu es gribētu lūgt, vai ir zālē kādu meitene precību gados? Meitenes, lūdzu. Droši, tikai jāpārmet kurpi. Lūdzu, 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 nākam, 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 jā, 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 var arī zābaku, var arī zābaku, tā, nu, kopo vēl meitenes, lūdzu, kurai ātri kurpes, kuras var mobilt, nākam, nu, vēl, nākam, nu, tā pasīlēsim, jā, tā, stājamies šeit pie durvīm, galvam vienu kāju nost, thank you.
Mātiņš Brēmanis ir teicis šādas vārdus. Novēlēt, pavēlēt, ieredzēt. Nu, ko vēl es tev varu novēlēt? Vienu miljārdu skaistu dienu, un lai tevi neviens nekad neatstāja vienu. Oh, happy day! Mēs aicinām jūs pie stādzēviena un pie parkūkām. Maza pauzīte.